Par to, cik daudzveidīga ir Latvijas dzīvnieku valsts un kā rīkoties, lai nenodarītu dzīvniekiem pāri, jēkabpiliešiem grāmatu svētkos stāstīja dabas pazinējs un grāmatas zaudārs manā pagalmā autors Ingmārs Līdeka. Tā gadījās, ka pirms dažiem gadiem es sarauju kāju ahilē cīpslu un nācās visu vasaru gulēt gultā un līdz ar to uzrakstījās grāmata. Un uzrakstījās grāmata par tiem dzīvniekiem, kas dzīvo pie manām mājām. Viņš pats komentējot savu grāmatu ir teicis, citēju, kaut 20 gadus veidojot televīzijas raidījumus dabas grāmata, vides fakti un citus, ar videokameru rokās apceļota ne tikai Latvija, bet arī Indonēzijas un Jaugvinējas džungļi, savas dzimtās mājas pagalmu vecumniekos joprojām uzskatu par vispārsteidzošāko un interesantāko vietu dažādu dzīvnieku pētīšanai, citāta beigas. Dabas pazinējs gan uzsver, ka bieži vien mēs cilvēki nodarām pāri mūsu kaimiņiem, un tas nereti notiek nezināšanas dēļ. Ir sevišķi attiecībā uz tiem dzīvniekiem, kur mums ļoti, ļoti patīk, tiem mēs mēdzam ļoti, ļoti bieži nodarīt pāri. Piemēram, pabarojot ezeru pienu, mēs izraisam ņem caurēju, paņemot uz mājām mazu it kā pamestu pūculēnu, mēs viņu atstājam bez mātes, un šīs ir tās lietas, par kurām ir jārunā. Arī ziema vairs nav aiz kalniem, tāpēc Ingmāram ir silts ieteikums par gulbjiem. Pirmkārt, tam nevajag tagad gulbjiem dot maizīt bulciņas, nevajag viņus piebarot. Gulbjiem jālido tur, kur viņam jālido, un tajā brīdī, kad jūs viņu paņemiet un piejaucējiet, tajā brīdī viņš nekur neaizlido. Ja? Un tad viņš cer uz jūsu palīdzību līdz pat pavasarim. Un tad sākās viss šīs nepatīkšanas. Nevajag iejaukties dabas procesos, vajag šim gulbjiem rādīt viņam īsto ceļu, lai viņš lido projām. Tas pats attiecas arī uz citiem putniem. Ja sākat kādu barot ziemai iestājoties, tad tas jādara ikdienu līdz pat pavasarim. Uzstāšanās laikā Ingmārs Līdeka arī lauza dažādus stereotipus par dzīvniekiem. Piemēram, pūce, ko bieži min kā gudrības simbolu, kā izrādās nemaz nav tik gudrs putns. Prātaspēju ziņā pūcei priekšā ir daudzi, kaut vai vārna. Tāpat dabas pazinējs priecēja klātesošos ar sirsnīgiem video. Grāmatu svētkos Jēkabpils tautas namā viesojās arī vēsturnieks publicists un rakstnieks Filis Seleckis, savukārt pie tautas nama darbojās grāmatu tirdziņš, kurā dažādu nozaru literatūru varēja iegādāties ar atlaidēm. 15. septembrī grāmatu svētki norisinājās ne tikai Jēkabpils tautas namā, bet arī pilsētas izglītības iestādēs, kur tika organizētas tikšanās ar dažādiem rakstniekiem. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.